Let me ask you something. How many of you want to play in the NBA? Okay. How many of you who wants to play in the NBA really thinks that they're going to play in the NBA? Okay, only two guys pick up the hand. Why? You want to play in the NBA? You said yes, right? The first one. And the second one, you didn't put your hands up. Why? You're not sure about what? You have to believe. Whatever you do, you have to believe that you're doing this to make it. There is no maybe, there is no no, you know? It has to be or this or this. You have to be sure, you have to believe yourself. Man tā doma ir jums dot informāciju par to, kāds tas tiešām ir tas profesionālais basketbols, kam ir jāiet cauri, kam ir jābūt gatavim, ne tikai fiziski, bet arī mentāli. Un iedot kaut kāds vienkārši piemērus, padalīties savām kaut kādu pieredzi ar savu, ar no dienas viesiem. Tā doma ir vienkārši jūs sagatavot kaut kam, ko jūs varbūt neesat izjutuši, kas jūs var sagaidīt tālāk uz profesionālo basketbolu. Es varbūt iepazīšanāšu ar sevi. Mani sauc Jānis Blums, basketbolists esi, ja? Profesionāli sāk spēlēt, man liekas, tā kā, es domāju, lielākā daļa no jums vēl nebija piedzimusi. Tas man jau tagad 36, nu es sāku spēlēt 17 profesionāli. Mans vārds ir Oļegs Latišavs, es tiesāju basketbolu 24 gadus. Mēs principā uzaugām zālē, mēs tikai, mums varbūt ir neviens arī mums nestrādāja, bet mēs vienkārši paši savā nodabā gājām un darbojāmies no rīta līdz vakaram, kad vien tas bija iespējams. Nu, jums ir jātrenējās, Džeki. Citi neko es nevaru pateikt. Tieši šī vecumā ir jāieliek tāda bāze nākotnē. Varbūt šajās trijās dienās jūs nekļūsiet daudz fiziski spēcīgāk vai teiksim, daudz labāk basketboli šajās trijās dienās, bet jūs varat kļūt ar to informāciju, kas jums tagad ir, jūs varat kļūt daudz labāk basketbolisti nākotnē. You ask me key for success is never forget where you're going and where you come from, you know, and discipline has a lot to do with it. Darbs un vēlreiz darbs. Ja jūs gribat kaut ko sasniegt, jums būs jāstrādā vairāk. Visi lielie spēlētāji, viņi ir strādājuši vairāk, nekā no viņiem ir prasīts. Viņi ir strādājuši papildus, viņi ir piestrādājuši pie vairākām detaļām. Es vienmēr mēģināju visas uzdevumus, kurus treneris deva, vienmēr. Es mēģināju pa vienu, teiksim, 20 reizes to jāuztais precīzi, es vienmēr uztaisīju 21. Man galvenais, teiksim, ko es gribētu teikt, lai jūs esat labi cilvēki. Lai jūs esat labi cilvēki, un labiem cilvēkiem parasti arī sanāk labi sportot. Tev jāzin, kā uzvesties, tev jābūt manierēm. Pirmajā vietā vienalga, kas ar jums notiek, atcerieties, ka izglītība ir pirmajā vietā. Jācenšas varbūt kaut ko palasīt, kādu grāmatu brīvā laikā, tā, lai galva atpūšās, lai galva var domā, lai smadzenes domā, tas tomēr attīst arī, jūs varbūt arī neticēsiet, bet man liekas, ka attīst arī basketbolu, jo tur varbūt savādāk domāsiet, tur prasīs intervijas, jums zināsiet vairāk, teiksim, nezinu, vārdas. I think what Giannis is doing is setting example for other athletes also, not only in basketball, but in every sport that give back to your community, no? Cepur nost Jānim tīmam par šo projektu, par šo iespēju jau pirmām kārtām jauniešiem vasaras laikā pastrādāt pie kvalificētiem augstas klases treneriem, speciālistiem. Vērnībā man, gan Toko, gan Dairim, Jānim, Kristapam, kas te bija ciemos šogad pie mums,
nevienam tādas nomas bērnībā nav bijušas. Un tas ir tas, ko es gribu dot papildus motivāciju jauniešiem, lai viņiem kaut kādā ziņā tas ir, kas man nebija un varbūt palīdzēs. Ziniet, Čaļi, es jūs apskaužu. Jūs esat piedzimuši tādā laikā, kad jums tās iespējas ir tādas. Jums ir superīgās iespējas. Izmantojiet viņus. And I think that they have a bright future ahead of them. Es teikšu JT un jūs sakat Cam, ja? JT? Cam!